Lietuvā. Pirmo reizi esam vilkučai šajā trasē un konkurenti izstāsts spēcīgi, jā. Pēc pirmajiem rezultātiem, nu, pāris sekundes pat bija labākajiem. Tad pat pārsteigums diezgan liels atrāviens no diviem. Tā kā, nu, viens līkumiņš vēl jāiemācās, tad arī skatīsimies. Nu, priekš manīm kaut kas jauns. Līdz ar to pagaidām vēl taustos, mācos, mainām kaut kādas riepas, mēģinamies. Bet, nu, nekās ir labs, emocijas labas, laiciņš forši jāmēģina tikai jāpataustās, jāpamācās, pabraukšos, es domāju, ka dienas gaitā rezultāti uzlabosies. Tik līdz 4. Ātrumam un iestrēgt 4. Ātrumā un visu un palikt vienā ātrumā. Pretis pēc tam visu pārējos, visu trīs apis noripināju pa aizmuguri, lai dabūtu ieskaiti. Iesim tālāk uz startu, viss gatavs jau nākamai ciņai. Domāju, bišķīt paeksperimentēšos, sākšu ar 2. Ātrumu un eksperiments neizdevās. Bišķīt burbulus un viss, un palika pēdējais, bet tas sāk dzīt viss. Bija nu, smagi, kaut ko jau nokot palēnā. Es viņus bakstīju. Bampēs jau vesels, viss kārtīgi. Starts nepārāk labi, tur tā kā bišķīt pamuk malā, lai nav kontakti lieli, bet pēc tam strateģiski uzlikām savādāk riepas un pārējām malām, nu tad mēģināju viss arī dzīt nost. Pareizā riepa, jā, šos te, nu cits iespējas nav pagaidām. Būt piekš, tuvāk kaut kur tu varētu piekšmalām, bet šobrīd man pārmalām jābrauc. No pēdējās starta vietas 12. Starts izdevās diezgan sekmīgi. Un aizcīnījos līdz 6. vietai. Es starku cīnījos un vienā līkumā vienkārši trāpījās lielāk laikam bedri un nocirta stūrs stieni. Un priekš manī finiš. Ras jau bija samest ārmals, pat rak jau praktiski pēc tam pa iekšmalām jau nācās jau cīnīties. Bet nu, bija labi. Apmierināts ar braukšanu bija beigās jau labi. Nu, kārtējo reizi atkal tehnikas mazliet ķibelītes.